Es iedevu baltu kreklu savam siena grābējam. Lailīgojas grābējiņice ar baltu āboliņu. Mēs ar sliņķiem nerunājam. Bet šī ir intervija. Mēs ar žurnālistu zinām, lauku cilvēku. Tik pļāpā un neko liederīgi nedara. Visu viņi nopirkti, okupēti, korumpēti, pārpirkti. Tā viss ir. Tā viss ir ar tiem žurnālistiem. Bet nu šitie ir Latviešu biedrības mēdī. Tagad neuztraucieties, dargais laukstrādnieki. Lūdzu, pastāstiet mums, kā jums ir gājis tajos Rāmavas kursos? Labi bija. Ļoti daudz ko liederīgu uzzināju. Par verdzību, par eksploatāciju. Kā cilvēkus apmuļķo, bet pašiem jābūt stipriem. Un viss spēks mūsu rokās un atbildība par savu dzīvi jāpaņem savos plecos. Tieši tā. Un jūs, cik es saprotu, arī darbojaties Latviešu biedrībā? Darbojos. Pagaidām neatlaida. Sakiet, lūdzu, un kādā komisijā? Mēs, ziniet, tāda komisija, dievsaziņas komisārs. Un ko jūs tur dariet? Mēs cenšamies cilvēkiem palīdzēt harmonizēt sevi, līdzsvarot, saprast savu būtību, sāktuziet un saprast, ka viņš un viņa ir gan pa labi, gan pa kreisi, gan augšā, gan lejā un visur un iekšā. Lai cilvēku justu, ka nav viņi atrauti, bet kopā vienmēr. Gan pa labi, gan pa kreisi, gan lejā, gan augšā, gan visur. Kad tā dievsaziņa tad ir visur, jā? Jā, mēs esam vienmēr kopā, mēs neesam atrauti viens no otru. Nu tad, kad dabā, jā? Jā, mums gribēja samācīt, ka viņš ir kaut kur tur, un mēs esam te, un tur varbūt pat viņa nav. Bet vienmēr ir kopā. Vienmēr esam. Jā, jo mēs esam neatņemamā viņa daļiņa. Viņas, jā. Nu, liels paldies, ka jūs mums to apgaismojāt. Un veiksim darbā. Jūs patīkāt visiem. Sakiet, kā jums iet ar tiem dzīves telpas atgūst procesiem? Ziniet, atgūstam dzīves telpu no tiem, kuri atgūši sev dzīves telpu. Un kā jūs domājat, izdosies atgūt tos īpašumus un tās zemes latviešiem? Jā, jo mums jau viss pieder. Tad tikai jāsāk saimniekot. Jā. Kā jūs arī to darat? Jā, visu. Nu, meistarīgi, paldies jā, par padomu. Labdien, labdien, saimniecīt. Veiksim darbā. Trauku kalni. Šeit jūs Latviešu biedrības mēdīji ir ieradušies jūsu darba procesā. Oh, kas pa tā kalniem ar traukiem. Nu, brangi mielasti te ir bijuši, ja? Bija. Te bija jautri. Un tagad tā ūdens santehnika ir ieklemējusies, ja? Jā. Lūsies vēl vien. Jā, es vēl sagatavu. Parāt vēl noliec. Te mums kopistiski iznāk viss to darīt. Nu jā, nav jau garlaicīgi. Nu, un sakiet, lūdzu, kā jums te iespaida vispār ir? Milzīgi. Milzīgi labi. Un mēs esam atpūtušies, ir pastrādājuši visu kopā un dziedājuši un dejojuši un visu uzreiz arī tagad nevar mierīgi paintervēties, bet vēl jāgriež strūs. Nu, vajag vēl pabeigt, vajag visu. Es arī jūtos ļoti, ļoti labi skatēties, kā mamma atkārtējo reizi manus nedarbus labo. Es jau saplēstu. Tie jau ir darbi, Saulīt, tie ir darbi. Nekļūdās tikai tas, kas neko nedara. Nedara, jā. Panāk čurbu. Tu var mani? Jā, es satvainojos. Pagaid, Edgar. Te notiek tagad intervija. Nāc.
pagaidi. Pastāstiet, kā tev te gājis. Kā gāja visādi. Zaļi, raibi un kā. Kā varētu iet. Jā. Kā jau kā, laukiem. Kā iet ar to sienu? Nu, iet pa bišķiem jau iet uz priekšu, bet tehnika salūst. Netur to krunku, saproti. Un tagad mums vajadzētu metinātāju. Tā cerība, sabās to iekšā šķūnī, samazinājusies manām, jā? Nu, cerība mirs pēdējā, kas saka, viss jau varētu savāk, bet nu, to tehniku vajag tagad, tad būtu kārtībā. Kādas Albertas atbrauks, kādu domā viņš brūks. Viņš ir sazvanīts? Es jau nezinu. Izdevās sazvanīt viņu? Nē. Nē? Es viņam zvanīju arī tikko. Tā būs paši metrināt. Vai kārtīgi nevišķi? Nu, protams, kārtīgi. Vajag pastrinātā likt virsā. Apmēram, tev ir nojausma, kā to dar? Jā, mēs mācīt par metrināt, bet es nestrādāju vienkārši. Ā, nu redzi, nu. Vismaz teorētiskā bāze tev ir, jā? Jā, es nestrādāju par viņu. Un tur viss ir, kas vajadzīgs priekš metrināšanas? Tur viss ir, viss jau nolikt, tikai vienkārši jāpatur, lai var piemetināt. Ā, nu redzi, nu pasties, kas mums ir pa kadriem. Ieviņ, panāc šurpu. Es te intervēju cilvēkus, lai nopaļot mūsu iespaidus. Jā. Kā jums te ir gājis? Wow. Vai, es nezinu. Pateik, kā. Es tev drīkst padzīvot vēl bišķiņu. Es jau vakar to prasīju laikam. Nu noteikti, noteikti. Bet ir forši, patīk. Ir mieras un klusums. Zinu, tad, kad labi traktors saplīs. Jā. Kušs uzreiz. Kušs pēcot. Bet nu tas bija tikai tagad uz īstas brīdi, vai ne? Nē, nu mazais arī aizmīgi. Un kā tur bija ar tiem kursiem? Kaut ko varēja saprast? Var. Ja jau es klausījos, tad jau var. Kad puikam nebija jāskrīt pakaļ. Jā, tas vienīgais, bet tā ir interesanti un ir īstenībā. Zini, kas ir vienīgais, kas šausmīgi pietrūks. Man liekas, tas ir visiem kā latviešu mentalitātes cilvēkiem. Pa vidu uzdot jautājumus. Nu, protams. Viņi teikt savus gudros viedokļus. Nu, bet, protams, jā. Bet tad tas pasākums būtu bezgalīgs. Nu, un tad jā, un tad tur vairāk sanāk tā kā diskusija, nevis kā lekcija. Kā jā, un tad būtu grūti saprast, kas ir kas, vai ne? Tad apmēram tā izsniek katram papīrītim, un tad tu pieraksti savus jautājumus, un pēc tam rakstiskā formā drīkst iesniegt. Es jā, tas būtu lieliski. Ļoti labs ieteikums. Īstenībā ļoti metodiski, precīzi pateikts. Pils, no, paldies. Varbūt kāds kaut ko domā savētāk. Emīla var aiziet nointervēt, viņš krāts. Viņš jau viņu nointervēja. Jā, jau paspēja. Pilnīgi svētsvinīgas bildes. Viņš skaitīja lapiņas, kamēr aizmīgi. Tur viņam ir circiņiši, sienāzīši, šitam viņam ir lapiņas. Un kā tur bija tiem circiņišiem? Nu kā, mamma saka, kā bija. Mamma jāņem uz Rīgu, tu paņēmi uz Rīgu sienāžus. Jā, es tad ierakstīju. Nu jā, nu. Ierakstīju sienā. Nu kā, viņš pirmo reizi laukos, 4-gadīgs bērns, ja? Nu, viņš, nu kā, no Anglijā jau nav tādi lauki. Un tad atbrauc te, un tad viņam rekur negulēja, bet pusdienas laika neko pirmajā dienā, kā 5 cēlies. Un, bet viņam bija tā, kad jāiet ir gulēt, tad, kad mani sienāzīši nedziedot tik smuki, kā dziedo omītas sienāzīši. Tā kā omīta aiziet, tad viņi ir kā atnes uz pļavu savus sienāzīšus. Un tad jāņem ir līdz burciņā. A kā jums ir Anglijā gāja? Tā, nezinu, nav tur lauku, nav tur nekā tā. Bija jāstrādā kaut kas, jā? Protams. Un ko strādāji? Sāku es ar to, ka es sāku strādāt burkānu fermā. Es nevaru burkānus īstenībā. Tagad sāku pierast pie viņu, tāpēc es ādu viss. Bet tur darbs grūts 12 stundas, vesels 4 dienas strādā 4 brīvus, bet naudu maz maksā. Un ir tā, ka šitā te kā tu stāv, tā ir tvei mājās pēc tam. pēc tam apnika, tāpēc, ka angļu kompānija, bet strādā poļi, un ja viņiem kaut kas nepatīk, nu, tad tu var dabūt arī pausīm. Nu, ir cilvēki, mainās svešumā un tā. A cik jūs tur letiņi bijāt? Mēs bijām kaut kādi 8 kopā, kas bija latvieši tikai. Grūzīni, poļi, leiši, visādi. Un cik tajā fabrikā bija cilvēki? Daudz. Milzīgi, kas iet uz pārdošanām, kas tajās pakās krāmē. Un pēc tam man apnika. A, no kurienes viņi tos burkāns ņēma? Kā, vēl no lauka. Viņiem tomēr ir zeme, jā? Nu ir, bet nu, tur ir tā, ka tiem, kur ir uzpircēji, man liekas, ka mēs uzzinājām, ka tie no kā uzpērk, tie ir modificētie tie burkāni. Ja tu gribi nopirkt, tu tā kā tu atbrauks šeit, tu tādos laukos, tā kā mums ir uz katru stūra, vai ne, nu, protams. Un kaut ko nopirkt. Nu, tad tev ir tā, ka nu, ja alga tev ir 300 nedēļā, tad nu, tos 300 tur atstās pa diviem maziem maisiņiem, jo tur ir nenormālākās summas, nu gaļas gabaliņš, jo tu no saimnieka pēc, ka tu esi redzējis, ka tu ruksis skrienu, ka tu zini, ka kaut kā tāda tikko nācis. Īsta manta, jā. Nu 25 funti, tas ir mazākais. Par kilogramu. Kad tev paprasa molas un tādas lietas, kas ir pie saimniekiem nopirkt, un es tāpēc arī nesaprotu, kāpēc mūsējie visi šitie. Nu tā ir mākslīgi radīti.
nabadzības sistēma. Tas ir stulbi, jo īstenībā tur... Noziedzīgi tas ir. Ja neviens no... Ja tie lauksaimnieki tieši ne... Reku, viņi ir pieraduši tā, kad viņi saņem par to, ko viņi strādā. Nu, tad iedomājies, nu, ja musēja pateikt, tu tas nepārdošu to pienu pa tiem 12 kapējām gabalā. Nu, tie putu man nepārdošu un viss. Es gribu tādu un tādu summu par to, tāpēc, ka tas ir mans darbs. Tagad lētāk govs, man saka, laukos arī ir man rīdzinē cēsīs. Man saka, lētāk ir nokaut to govu, nekā pabarot viņu. Nu, tas speciāli uztaisīts, lai iznīdētu mūsu. Tāpēc arī, jā, pēc tam par auklīti strādāju, pēc tam strādāju par klīneru, tīriju, dzīvokļus un tā, bet tur tā attieksme ar laiku mainās, arī savēji ar laiku mainās. Tā, ka, nu, tad tu var atnākt pie kaimiņu, kaut kur varbūt un pajautāt. Tad ļoti jauki, ka tu esi nokļūst tagad Latviešu biedrības īpašuma komisijā, kur tu varēsi izpausties un atgūt mums visu to lauksaimniecību. Un... Nu, ne tikai to, galvenais, šitās trīs dienas es esmu atgūst pašas kontroli un mieru. Pati sevi, vai ne? Bez mazlāk. Pati sevi, jā, veselīgi, balzāmas, dvēselē tie circeņi un visa tā daba un ekoloģija. Nu, tā, ka nav jābrauc atpūsties. Paldies, ka tu esi. Paldies, ka es te esmu. Jā, viss paldies, ka es te esmu. Jā. Jā, mums ir ļoti svētīga. Es domāju, ka mēs tā no pēdējā reiz, ka mēs bija... Nē, pirmā. Tas ir tiešām, tā ir pirmā, bet ne pēdējā. Jā. Jo tik tiešām, mēs esam iedegušas, mēs esam... Es pirmo reizi esmu nosauļojusies īstenībā par šitiem gadiem, kamēr es esmu bijusi... Vispār es Anglijā pat neesmu. Viņa Anglijā ir bijusi snieg balt visu laiku. Nu, ja fabrikā visu laiku jāsēž ārprāts. Nu, un tas, kad ir tā viena, un tas četras brīvdienas, kad ir tā, pirmā diena ir tu vāc un tīri māju kaut ko, pēc tam tu vienkārši guli. Nu, ja ir bērns, tad ir vēl grūtāk, tad ir tā, ka no bērna arī jāpat laiks. Un nav jau, kur laika aizbrēk, kur tu aizbrēk. A, kur tas bērns paliek, kad tu esi darbā? Man viņš gāja bērndārziņā. Viņiem sākās no 2,5 gadiņiem, kas ir obligātā nursarī, kas ir pāris stundas, un pēc tam ir tā, ka nu, tur paņem vienu, tur kaimiņu, otru kaimiņu, kas paskatās. Bet, nu... Nu, šausmīgi, nu. Nav nekādas dzīves. Vienīgais labums ir tas, ka par to nav jāmaksā. Tu par daudz ko nav jāmaksāt. Protams, naudas ziņā tas ir tā. Nu, kāpēc visi brauc projām, ir sevišķi jaunieši? A, cik tur tāpēc... bērni bija? Nu kā, man ir viens bērns. Tur nē, bija... tajā bērndārzā. Bērndārzā kopā skaitās vienā grupiņā laikam, kad ir kaut kāds 16, nevairāk, nedrīkst būt vairāk bērni. Jo tad bet tās divas... auklītes taču galīgi arī, viņas taču neprot ne dabu, neko. Viņus? Viņām taču nav arī iespēja iziet tieši dabā. Tieši tāpēc viņām ir četras istabas pārpildītas ar rotaļlietām, un visām ir baterijas, un bet visas vienalga, skan. Bet vienalga, cietums pilns ar slāpēc rotaļlietām, tur jau nav dabas. Ārā iziet ir tā, ka, nu, vismaz vai tas bērns aug kā video ierakstā, tāpēc, ka visur ir kameras. Vecāk, es taču vadāju, kad es pēc tam aizgāju pauklīt strādāt, ir tā, tu aizved bērniņu uz skolu, tu stāvi ar bērnu pie rokas, ielaid viņu aizžogojumā. Nu, tā kā cietumā aizžogojumā un stāvi ārā. Kamēr atnāk skolotāji, viņi visi nostājās rindā pie sienas, viņus ieved klasītē. Pēc tam tu nāc atpakaļ, kad pakaļ bērnam. Stāvi aizžogojumi, tu nedrīkst iet tur iekšā. Ne to Dievs, tu būsi pedofils vai kaut kas tamlīdzīgs. Tu stāvi ārā un gaidi, kamēr tos bērns atkal nostāda rindā. Un tikai tad, kad tu viņam pamāji, viņš pamāja tev, tad viņu izlaiž laukā no turienes. Tas ir bezmaz vai, nu, un ir tā, ka... Sirreāli. Nu, tas ir, mēs jau smējāmies, nu, īstumē, tas ir riebīgi smieties par kaut ko tādu, bet, nu, bezmaz vai, tos maziņus... Nē, nu, tas ir traģi komiski. Sagatavojot tā, kā mums bija, kad kara laikā, ka nostādīs, un tu līdz paņems, un trak, visus, nu. Bet ko jūs iesāki, kāpēc jaunieši brauc prom? Tāpēc, ka tur ir bērnu naudas vairāk, tas ir atkal materiālais. Bērnu naudas, jā? Man bērns saņēma, mēs premīliņu saņēma tur 63 plus 20, cik sanāk, 83 nedēļā. Nedēļā. Es viņam pateicu, ka šeit ir 11 eiro. Mēnesī. Viņa saka, dienā? Es kādā dienā mēnesī. Tā sieviete, kas reāli, viņa teica, viņa poļi bijuši, visādi ir bijuši, kas kārtojuši tās bērnu naudiņas. Viņa apsēdās vienkārši, viņa skatās, viņa saka, mums tur lēta viss, jūs varat nopēst. Es saka, nē, man papraku maksā 15 eiro bērnam, piemēram. Ja? Nu, viņi saka, kā tur vispār var izdzīvot? Te jau ir tie, tās mantiņas dārgākas nekā tur. Un tur ir tā, ka tu aizēji arī uz tām pašām, kas mums ir human. Tur ir second hand un tur ir charity shopi, kur ir un viss tādas lietas. Nu, tur grāmatas, krāsojumās, puzles, ko tik tu nevari, tur pa kapēkām viņas iegādēt. Šeit es ieju veikalā, es skatos, es reāli saprotu to, ka es iešu uz Rimi, es nopirkšu to pašu puzli, kas humanā maksā tieši tik pa dārgi. Bet viņš ir palietots. Nu. Jā, vispār šausmīgi. Tāpēc brīnišķīgi, ka tu esi atgriezies Latvijā.
Un tagad mēs atgūsim tautvaldību mūsu dzimtenē. Vajag vairāk īstenībā braukt apakaļ, ja kāds, nē, ir tā, viss, mēs, jā, blemba. Es domāju, ka daudz ir atgrieztos, ja pret, ceš jaunieši, ja pret mums jauniešiem labi izturētos. Un es ja būtu perspektīvas. Jā, ja tu redzētu, ka jauniešiem būtu perspektīvas. Ja mēs redzētu, ka mūs kāds šeit novērtē, nevis piespiež darīt, ne. Tāpēc, nē, piespiež darīt tikai tāpēc, ka tas ir jādara, jā. Lai tāpēc, ka lai spiet pakaļ rublītim, lai izdzīvot, lai dabūt sviestmēt. Nu, tas tāpēc, kā par pensionāriem, vai ne šitai, vai ne tu samaksā par dzīvokli pensionārs, tāpēc, ka par pensiju neko citu nevar atļauties, vai ne par dzīvokli, vai ne par ēst, nu, kāpēc viņi staigā un par musariem. Viņi jau nav bomži, viņiem ir dzīvokli. Bet jauniešiem vispār nekā nav. Atbrauc un turpat no cietuma Anglijā. Ne, labi. Pensionāri jau vispār ir aristokrātija šajā sabiedrībā, viņiem vismaz kaut kas no valsts tiek. Bet jauniešiem netiek nekas. Tāpēc kā cietumā, kāpēc lielākā daļa jaunatnes iesēžas. Nu, nebija nekā, nu, nospēra kaut ko, nu, iesēdinā, iznāca ārā. Tā, tu taču esi zaglis, tu esi sēdējis cietumā, tu ne, tev neko nedod. Anglijā ir tā, tu iznāca ārā, tu uzraksti, tev ir speciāli visās tajās, kas ir jāizpilda, ir jautājums, vai tu esi sēdējis cietumā. Tur tu vari pabeigt kursus, tur tu vari mācīties cietumā esot. Tur pret tevi izturās kā pret cilvēku. Tu iznāc ārā un tev piedāvā darba iespējas. Tev piedāvā mainīties, kas īstenībā kā skaitās, nu, kāpēc cilvēks ieliek cietumā. Nu, vispār cilvēks jau cietumā arī nav tāpēc, ka viņš ir slikts cilvēks bieži vien. Tur var būt kaut kāds apstākļu sakritības, ja? Un pati iekārta ir radījusi tās situācijas, kurās jaunieši sabrūk, ja? Pati tanī pašā mirklī, kad cilvēks ir labojies un viss, viņš pati... Jā, ka nav jau kur. Sabiedrība iegrūž atpakaļ. Nu, viņš tā arī domā. Nu, ko tad, tur man bija labi, tur man pabaroja, tur man tīros palagos. Viss, apriekš, kam tad man vajag, ja mani, vot šitā te visu laiku pārmet? Ir tā, ka, nu, es domāju, ka lielākā daļa ar jauniešiem atgrieztos, jo daudziem palikuši te ir mammas, tēti un viss. Vispār jā, šeit ir visas iespējas, un šeit ir šī zeme, šī svētzemīte, kur gaida mūsu rokas. Tas, bet ir tikai jājūt, ka kāds tev panāk to solīt pretī, nevis, ka nu, kad... Nu, latviešu piedrībā es tā, ka jūs to jūtat. Nu, strādāsim, lai tas būtu jūtams daudziem. Nu, bez darba jau neko nevar panākt. Nevar jau tā. Var. Nav čīkum gatavs, ir kaut kas jādara. Jums jauniešiem vispār daudz nav jādara nekas. Tas tev jāsaprot ir. Kā ta ne? Tu jau tā strādā, tu bērnu saudzini. Nu, tas ir liels darbs jau tā. Mamu neklausu. Un ir vēl ir tas, ka jums jauniešiem tiešām jāveido ģimenes. Ja? Un jūs nemaz nedrīkstat tādos kaitīgos darbos strādāt, lai jūs bērnu piedzimtu veseli. Jo tur ķīmijas un visādas tādas lietas un radiācijas un kas tik nav visādos darbos. Mamma strādāja darbos, tādā darbā, ko pēc darba atnāca un novelc ādu no rokām. Nu, Un iedomājies, un tur jauniešus bāž, un pēc tam viņiem vēlāk būs... Bet nav jau izvēles. Ir. Nē, nu, ir. Tas tā, vienkārši ir, jānāk komisijās strādāt, un atgūsim Centrālbanku, un viss būs kārtībā. Jā, ko tu mūc? Lai top! Nē, bija atkal. Klausies!